Labrīt, par to, cik daudz kur sniega ir sabiris aizvadītajā diennaktī, tad par laimi aizvadītajā naktī nokrišņu nav bijis un ceļa uzturētājiem ir bijusi iespēja notīrīt sniegu, bet vakar dienas laikā daudz vietas sniga un vislielākais sniega segas pieaugums novērots Liepājas novērojuma stacijā, kur vakar agri no rīta bija tikai 1 cm sniega, savukārt vakar vakarā 18 cm, šorīt 17 cm. Joprojām stabilos līderos valsts austrumi galvenokārt Latgale, kur sniega segas biezums svārstās no 15 vietām līdz 20-21 cm. Arī Zemgalē sniega segas biezums ir ļoti mainīgs, svārstīgs no 3 līdz 8 cm, bet jāteic, ka šie te dati, kas ir pieejami, ir novērojami stacijās un tie var krietni atšķirties no tā, kas varbūt ir tuvākajā apkaimē realitātē, jo gan vakar, gan arī tuvākajās dienās snikšanu pavadīs arī brāzmainis vējš, kas šo te sniegu var sapūst kādā vietā krietni vien biezākā lielumā kārtā, nekā tas varbūt ir novērojami stacijā. Un jau pieskaroties tam, ka arī šodien ir gaidāmi ļoti mainīgi, ļoti sarežģīti laikapstākļi, kas apgrūtinās arī braukšanas apstākļus, tad jau šobrīd Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis brīdinājumu par stipru snikšanu, kas ir gaidāma no pēcpusdienas. Valsts lielākajā daļā ir dzeltenās pakāpes brīdinājums, sniegsegas biezums vietām palielināsies no 5 līdz 10 cm, bet vēlā vakar pusē Kurzemē, tāpat arī Zemgalē ir gaidāma ļoti stipra snikšana, putināšana, un tur sniegsegas biezums varētu palielināties par 15 no vietām 17 cm. Protams, šie te laikapstākļi apgrūtinās ikviena satiksmes dalībnieka pārvietošanos, bet tūlīt pat jau par to, kāda situācija ir šorīt un kas varbūt vēl gaidāms dienas pirmajā pusē. Labrīt, vispirms par to, kāda ir braukšanas apstākļi šorīt. Tad valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi ir apmierinoši. Protams, atsevišķu ceļu posmi ir slidenus, tiem ir sniega sanesumi. Sliktāka situācija ir šobrīd Liepājas apkaimē, vietām arī Rīgas apkaimē, tāpat arī Tallinas šoseja un atsevišķu ceļa posmi Vidzemē. Bet dienas laikā situācija noteikti strauji mainīsies, jo ir gaidāma plaša nokrišņu zona, kas pēcpusdienā Latviju šķērsos no dienvidu austrumiem. Bet dienas pirmajā pusē vēl starp mākoņiem uzspīdēs saule. Bet vēlāk jau dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies. Visā valstī ir gaidāms ilgstošs sniegs. Vēlā vakarpusē daļā Kurzemes un Zemgales sniegs stipri un arī putinās. Un dienā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no mīnus 4 līdz mīnus 1 grādam, valsts centrālajā daļā mīnus 3, mīnus 4, valsts austrumos gaisa temperatūra svārstīsies no mīnus 4 līdz mīnus 6 grādiem. Un valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains ziemeļpuses vējš. Par laikapstākļiem diena Rīgā, tad Rīgā ir gaidāms dienas pirmajā pusē mainīgs mākoņu daudzums, nokrišņi netiek prognozēti, bet vēlā pēcpusdienā un vakarpusē mākoņu daudzums palielināsies. Un arī Rīgā ir gaidāms sniegs un tuvākajā naktī sniegs stipri un intensīvi. Šobrīd gaisa temperatūra mīnus 4, mīnus 5 grādi, līdzīgi tā saglabāsies arī dienas laikā vakarpusē līdz mīnus 3 grādiem.